Anģelo, šitā ir tava dāvana, ko? Jā. Cik tev gadiņi palika? Trīs. Četri, nē, pareizi parādi. Jā, trīs gadiņi, un tevi šitā dāvana. Maziņš mocītis. Tev patīk tas mocīts šitas? Jā. Jā. Es viņu parādīju, es Bet reku, viņam ir kāpslīši. Lai tevi var Audrī pavizināt. Jā, šitas ir mans, šitas ir Anģelo. Mm-hmm. Šitas ir mans, šitas ir Jā, un tā, kad tu paaugsies, tad tu varēsi pats braukt. Jā.